us these beliefs. Like our respect the city use, like misery, Agram, Milati, Argais on Desert, on City House. No visibility, Pupoli, Gonzale, no Mersubum, Pudia, she's like Spiraus. Ko liela diena ir atnesušas plaukstās, mūs aicināt, aicināt, gan priecāties, gan sirdī līksni paust un pašiem mīlestību dāvināt. Почему по всей земле праздник и веселье? Потому что празднуем Христово воскресенье. Правильно. Солнышко играет, и щебечут птички, украшения стола красные яички. Напекли хозяюшки к празднику в печи, пышные, румяные, чудо куличи. Праздников всех праздник, чудо и чудес. Все друг друга поздравляют, говоря, Христос воскрес! Jā, lieldienas! Katru gadu pavasaris atnāk ar svaigu zaļumu, ziediem siltu saulīti un putnu vītarošanu, sev līdzi atnestams gaismas svētkus. Lieldienas! Pavasaris ir klāt! Tagad, kad saulē aizvien biežāk pazibina savu zeltaino baigu, kuru tik ilgi bijām slēpuši, pieslēpusies, un mūs lika gaidīt mums. Teju viss salabos, saplauks, bet pašreiz baudīsim to krāsas pārēju, no brungani pelēkās uz rūnsgani zaļo. Arī šokar mēs priecāsimies, vai ne? Līksmosim, baudot pašdarbnieku uzstāšanos, piedaloties dažādās lieldienu atrakcijās, un pavasara stāvus mūdināsim ar dejām, дзесьмам он родалям. Светлая Пасха – величайшее и радостное событие для всех людей, как католиков, так и православных. Она знаменует собой любовь к жизни, победу над смертью и надежду на вечное существование. Лабакар Шокар – Христос воскресе! Pagaidi, mēs publiku esam mūs ir iepazīstinājuši skot. Mēs tā aizgarsās? Manuprāt, ka jā. Nu, kā tu domā? Iepazīst, labi. Slāvu pavasaris Afrodīte! Балтийская весна, весь гулите. Ну как ты думал, варам сам концерту? Ха, концерту мы с варам сам? Мы можем начинать концерт, но мы еще не объявили ни одному. Тата, айтинасим дайну арскайстам флаута с коням. Аплодисменты. Dziedādama, zelta zīlītas bārstīdama, aicināsim Šķeltuvas pagasta pārvaldes vadītāju Irēnu Maļuhinu.
tiesi, škeltovieši, visi, kas esat šodien klāt šajā zālē. Man un manam visam kolektīvam ir tik tiešām liels prieks un gandarījums, ka uz mūsu pasākumiem sanāk tik daudz sieviņu. Ticiet man, bez jums svētku nebūtu. Svētki var notikt tikai kopā, kad mēs visi kaut ko protam, mākam un izdarām. Šodien es gribētu teikt, ka katrā mājā, katrā sētā ir svētki pie mums Škeltuvā, jo mums ir divi svētki kopā, gan latviešiem, gan krieviem. Un katrā mājā, katrā sētā šodien smaržo ar visgaršīgākajiem pīrāgiem. Un katrā sētā noteikti ir vesela jūra, skaistu krāsainu, raibu olu. Un katra tēva un mātes, katra bērna un katra mazbērna acīs šodien dzirstī prieks. Priecīgas lieldienas. Visu jums šodien pateiks mūsu pašdarbnieki. Es negribu aizņemt jūsu laiku, jo daudz skaistāk un daudz patīkamāk ir redzēt kaut ko skaistu un dzirdēt arī kaut ko skaistu. Bet tomēr dažus vārdus es atļaušos šodien nolasīt no papīra. Cienījamie cilvēki, glabāsim lieldienu saulīti sirdī, glabāsim lieldienu prieku ar vienu, lai pazūd tumsa, kas debesis dirdī, lieldienu saulē, lai atspīt ar vienu. Cilvēki, paveries debesīs, ieklausies vējā, jūti kā mostas, puke un strauts. Lieldienu rītā dzīvības dziesmu mūža garumā sadzirdēt ļauts. Lai pavasara saulgrieži dod saules spirtumu un energiju jūsu darbiem un idejām. Priecīgas lieldienas! Уважаемые присутствующие, я хочу вам, я так понимаю, что вы все поняли, что я сказала, но я хочу вам пожелать и поздравить вас искренне с праздником Святой Пасхи. Желаю душевного мира, сердечного добра, волшебства, настоящей веры и надежды. Больших возможностей силы, Божьей любви и ласки. Христос воскрес! Я вам расскажу, как появилась традиция красить яйца. Мария отправилась проповедовать учение Христа. Пришла она в Рим, в императорский дворец. В те далекие времена каждый приходящий к императору обязательно приносил какой-нибудь подарок. Богатые драгоценности, а бедные, что могли. У Марии ничего с собой не было. Протянула она императору простое куриное яйцо и сразу громко произнесла главное известие. «Христос воскрес!» Удивился император и сказал, как можно поверить в то, что кто-то может воскреснуть из мертвых. Трудно в это поверить, как и в то, что вот это яйцо может стать красным. А как он говорит эти слова, яйцо стало менять свой цвет. Оно порозовело, потемнело и, наконец, стало ярко-красным. Так было подарено первое пасхальное яйцо. Olas, olas, oliņas. Jā, lieldienas simbols ir ola, kas simbolizē atdzimšanu, jaunu dzīvību.
pilnību un sauli. Un mūžīgais jautājums, kurš tad bija pirmais, vista vai ola? Tāpēc visās tautās, arī senlatviešiem, olā bija īpaša nozīme lielpienās. Senlatvieši dāvinātu olu skaitam arī piešķīra ļoti lielu nozīmi. Ja meita lielajā dienā dos puisim divas olas, kā jūs domājat, ko viņam jādara? Ja tikai divas olas viņam jādara. Meita klai grib pateikt to, ka viņai tāds puisis nepatīk. Ja trīs, ties, kas no tevis nav. Ja četras, patiks nepatīc, bet tu esi pagāds. Tāpēc es varbūt tev pieturēšu. Ja piecas, jau sen uz tevi gaidu, nāc un ņem. Tāpēc uz šīs nots mēs aicināsim draistuļus nodejot arī par to pašu tēmu. Vistām, gairiem un olām. Tātad draistuļiem deju, gairis un vistām. Ko lai es saku? Vienkārši aicināšu
kombināciju Šķeltuvas vokālo ansambļu ar divām skaistām dziesmām priekš jums. Nu, un varbūt arī es pievienošu. Это девчонка.
всего живого и обновленного. Главными символами этого дня считаются жизнь, куличи и раскрашенные яйца, вода, пасхальные ручьи и благодатный огонь. На Пасху в первую очередь нужно отведать яйцо, после него пасхальный кулич. Как только такой ритуал будет выполнен, можно приступать и к другим угощениям. Самая любимая пасхальная забава – битва яиц. Для нее нужно взять крашенное или разрисованное яйцо и ударить любым боком соперника. Выигрывает тот, чье яйцо остается целым. Visur jau mīlsīsties ar palām, vai ne? Mēs arī to darīsim, bet pirms tam noskatīsimies meiteņu deju solis augšu. Ты моя сладкий, текаешь, зелень, по-русски.
dievu.
Я дружу с тобой, взяла, мог и давай с тобой на пробу.
да саму рыбу ловить. Пойдем готовиться. О. Самого главного? Самого главного.
viņiem, tiem, tam zelīdajam kungam ar savu dāmu. Es tā negribētu. Tā ne? Tā, bet mēs tagad par lieldienām, par lieldienām, par lieldienām. Kas vēl lieldienās ir jāskatā? Mēs tā ko es runāju. Nu, kaut vienu ticēju jūs zinat? Jā, jā. Šūpoties šūpolēs, vai ne? Jo... Kas tā ir? Psss, līdo koši, psss. Jā, lai modinē koši, vai ne? Kurš vēl zina? Nu, vēl kaut ko zinat? Nu, znaet išķi? Što nada? Na paskatīju. Viņi jau sāku raši visi, jau sāku raši. Es nestāstīšu vairāk, ko viņiem jādara, bet es pastāstīšu, ko burvi darīja. Burvi krāsojuši olas senējos laikos un likuši tā zem zirgu vai lopu silēju tiem, kam gribējuši uzsūtīt nelaimi. No tādām burvi olām cilvēki ļoti baidījās. Tāpat kā nedrīkst lieldienu olas zakt, jo tad pats paliks plikstelkā ūmoti. Un lieldienās ar jolām jāmainās, citādi vistas nedēļas un cāļi nepadosies. Un arī rasā jāvārtās, lai veselība būtu visu garo gadu. Vai tā ķielēcija? Nu, es izdzielējos ievišķu gadu, ja? Vēl rīt vēl varam, vēl rasa būs, vai ne? Vai sniegs būs? Varbūt sniegs būs? Sniega arī var vārtīties droši. Otra lieldiena, jā. A ja хочу спросить у зала, как можно покрасить яйца в синий цвет? Thank you.
Klausiet, meldīs, meldī labi skaļāk sakot. Yes, you are.
Gaidavam. Да и жена меня, кто вас ждет?
цвет. Жена-то у меня, знаешь, какая? Харка! О! А где-то я? А? Приезжай, наверное, да, подъезжай. Давай!
заводишь, да. А потом пердык убивать нужно. Поняла. Он хочет нас убить, чтобы потом спокойненько наше дело рассмотреть. Zemes robežām varat iedomāties, trīs reizes jāapjāja. Nu, nu sāk, jau sāciet šodien, lai nākamajā gadā pabeigt. Bet, ja lieldienu naktī ar pilāžu rungu ap māju apskrienu, ja tam vēl pliks, to māju noburt vairāk nevar. Palasot un paklausoties šitādus brīnumus, varam teikt, ka mūsu senčiem šis laiks ir bijis maģisku darbību pārpildes. Bet galvenais šajā laikā ir tas, ka zeme atkal savienojas ar debesīm, piepildās ar dzīvības spēku un atzimst. Un tāpēc es aicināšu ar pēdējo numuriņu solis augšup. Aplausi! Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Can I do? Thank you.
pateikt par ļoti lielo sirsnīgu atsaucību, jo bez viņiem mēs laikam nespētu no visu pavilkt. Paldies viņiem un aicināšu visus kolektīvus un viņu vadītāju. Tā, sāksim ar ko? Ar teātri, Šķeltavieši un Valentīna Jankeviča aplausi! Nemūc prom. Tālāk, turpināsim ar kombināciju Andris Bižāns. Andris Bižāns kā bija arī aizmucis saimam, jā? Un te pārējie, kas palikuši pārējie no kombinācijas. Visi jau aizmucuši, jā? Vai visi kautrējies? Lena un Lija. Paldies, daļajām dāmām! Nemūciet prom! Tad mazie draiskuļi! Visi mazie draiskuļi! Tālāk solis augšu! Meitenes, nāciet! Visas kopā, visas mērķis rukavēt dzidzeļi. Nāciet tur. Es, jā, tam iedevā kaut ko? Neiedevā. Jā, puiko! Vēlreiz skaļa aplausi visiem, visiem lūšu paskatījumiem. Lopas spēlētājas nav. Daina, Daina pareizi. Lauda spēlētājas, skaistā jaukā veidinīta Daina. Ar smaidu vēlcēsimies dabā, ar prieku, mīlēsim visu, kas ir skaists, bet reizē arī tik dažāds, reizē vēl kaut kaut savāds, bet ja reizē kaut kas jūs uzrunā, tad nepaieniet tam garā. Kristus vaskries, Он возвестил, что на земле все люди, братья. Он мир любовью обновил, Он на кресте врагов простил и нам открыл свои объятия. Христос воскрес! Христос воскрес! Пусть эти радостные звуки, как пение ангелов с небес, рассеют злобу, скорби, муки. Соединим все братские руки, обнимем всех. Христос воскрес! Kristus ir augšām cēlies, ir jāatpild, pat tiešām augšām cēlies. Vēlreiz, Kristus ir augšām cēlies, un trešo reizi, Kristus ir augšām cēlies, paldies visiem skaistiem, labajiem, mīļajiem, gan pašdarbniekiem, gan skatītājiem. Tagad varat nedaudz atpūsties, bet pēc dīdiņa mūs baļņikā būs Dīmā no Dubdas. Dīmā! Ещё всех! Аплодисменты, пожалуйста, наши!